Sestdienas rīts patstāvīgs lietus un no saules nemiņas, taču ir 27. aprīlis Vislatvijas lielā talka un, piemēram, Eizenšteina ielas daudzsaunam pagalmā laikapstākļi ļaudis nebiedē. Gan lieli, gan mazi, cītīgi rosās, sakopi un labiekārto pagalmu un tā apkārtni. Īpaši šo pasākumu padarīja tas, ka uz talku bieradušās Latvijas sieviešu basketbola izlases spēlētājs un Latvijas U18 basketbolisti. Viņu uzdevums – kopīgiem spēkiem Eizenšteina ielas daudzsaunam pagalmā uzstādīt Sijā Kureks dāvāto basketbola grozu. Šāda akcija norisinās jau 4. Gadu pēc kārtas, kad lielās talkas laikā Svedbanka Latvijas jaunatnes basketbola līga kopā ar saviem atbalstītājiem un palīgiem uzstādi jaunas basketbola grozu māju un skolu pagalmos. Ar labām emocijām, kopīgiem spēkiem sadalot darba pienākumus. Viens tur trepes, otrs padot skrūves, trešais skrūvē, cits padlās ar padomiem, grozs gal galā tiek uzstādīts. Pēc labi padarīta darba pie basketbolistiem un vietējiem iedzīvotēm devās Liena Jansone. Nu, šodien mēs esam sanākuši Eizenšteina ielā 63 Rīgas centra pagalmā, kur mēs piedalāmies lielajā talkā. Un šodien mēs jau tādu izdarījām labu darbu sakarā ar Latvijas basketbola savienību. Mēs uzlikām grozu šim pagalmam, tā kā visi varēs nākt un tā meitenes. Kā jūs jūtaties šodien? Brīnišķīgs laiks ārā vai ne? Tiešām brīnišķīgs. Bet lietas netraucēja mums padarīt, kas ir uzdots. Padarīt labu darbu, lai bērniem būtu, kur nākt spēlēt basketbolu. Jā, redziet, mēs esam saģērbušās, mums cimdi pat vienādi ir. Darbinieciski, kaujinieciski noskaņotas. Tā, nu, kā jūs var domāt par šo lielo talkas dienu, kas tiek darīta šajā dienā neatkarīgi no laika apstākļiem? Manuprāt, tā ir ļoti laba ideja, kad visi sanāk kopā un gan liek pagalmos grozus, bērnu parkus un sakopjā apkārtni, lai pašiem prieks. Un, jau pasaka, lūdzu, cik tu maisi salasīji ar atkritumiem šajā pagalmā? Šoreiz man bija uzdevums izveidot šo te grozu, tāpēc... Kā darba joma tu ieguldīji visu šajā pasākumā? Nu, padevu skrūves un turēju trepes. Tā ir pareizi, padot pareizās skrūves, pareizā laikā, tā kā lūdzu, grozs ir uzlikts. Un tagad mēs, paldies, meitenes Baibu un Ieva, tālāk mēs dodamies pie pašiem galvenajiem licējiem un skrūvētājiem. Nu, puika, sakiet, cik grūti bija uzlikt šo grozu? Grūti. Tu, man liekas, bija tas, kas tur visilgāk stāvēja un līdz galam, no pirmās sekundes līdz pēdējai turējies. Nu jā, nu bija svarīgi uzlikt. Pacietīgākais, jā. Nu un kā liekas, izturīgs būs? Labi pieskrūvējāt? Nu, es domāju, ka jā, stīpa arī tāda laba izturīga tikliņš metāla. Domāju, ka neviens neizlaks, būs labi ielkturēsies. Ir kādreiz gadījies vispār mest šitādā dzelzs grozā? Jā, ir gadījies, bet nu, šis grozs tiešām labs, jā. Nu, man personis nav nācies mest tādā dzelzs grozā, tā kā es nezinu, kā tas ir. Kurš vispār domā, pajautāšu pašam garākajam spēlētājam, nevis dalībniekam, ko tu vispār domā par šo lielisko talkas dienu? Talkas diena ļoti vajadzīga, lai iedzīvotiem būtu pašiem patīkamāk dzīvot savā vietā un varētu nākt basketbolu spēlēt. Forši. Un ko jūs domājat par laika apstākļiem? Īpaši labi. Nav tie labākie. Bet tas mums netraucē, vai nebūtu visiem kopā? Netraucē, mēs esam stipri. Un ko jūs visi katrs tādu fiksētu teikumu talkotājiem pateiktu? Nu, lai turpina talkot, nesoties laika apstākļiem, un tad lai domā par nākotni, man liekas, ka viss sakopts ir pēc savos. Lai nezūt viņiem apņēmību, viņiem pašiem visiem būs jaukāk šeit uzturēties. Nu, līdz galam viss jāizdarīt kārtīgi. Nu, paldies, es beigšu mocīt puišus, jo viņi tiešām ir nocerādājuši pirks, nosalušas skrūves, viss saskrūvēs, tā kā skrienat mājās, zara cilts, tēsraku maizītes jau mēs dabūjām, tā kā aiziet uz otra. Maizītes bija, tēja bija, ūdens bija, viss kārtībā, viss notikās. Labdien! Kā jūs lūdzu sauc? Ingars. Liene. Vai jūs esat šī pagalma iedzīvotājs vai kāds, kāpēc jūs šeit esat? Es 22 mēneši, kā neesmu šī pagalma iedzīvotājs, bet nu, es saprotu, ka jānāk palīgā, iesāktais ir jāpabeidz, jā, mums. Ideāli. Un kā jums patīk šī diena vispār laika? Super, vienkārši. Nav karsts, ir baigi forši, jā. Un turklāt mēs te baigi daudz stādam, uzreiz visu aplēst, no ūdens jānēsāt. Nu, ideāli, vienkārši, ideāli. Redziet, arī pozitīvo var saskatīt. Un ko jūs vispār novēlat visiem talciniekiem?
Saule sirdī, ja? Saule sirdī, tas ir būtiskākais. Nu, tur viņa augšā būs rītā parī, bet šodien sirdī saule vienkārši. Liels paldies un sveiksim darbā! Paldies, paldies! Labdien, kā jūs lūdzu sauc? Dace mani sauc. Liene, prieks iepazīties. Jūs dzīvojat šeit vai ka šis ir jūsu pagalms? Dzīvojam te pat tās blakus mājā. Blakām, vai ne? Un pasāksim vispār šo dienu, kā jūs jūtaties? Prieks, augsti, lietus vai tas netraucē? Nē, augsti nav, lietus ir, kā mēs redzam. Nu nekas, nu jā, tālu ko jau ir tā patās. Un man pat jautājumi izbeidzās. Un jūs redzējāt, mēs uzlikām grozu Latvijas. Jā, nu ir tā, ka Latvijas basketbola savienība ir nosponsorējusi jūs pagalvām grozu. Tas ir antihuligānisma grozs. Ko, jā, nu mēs tiešām ļoti cenšamies. Un jūs nāksiet mest? Es ne, bet vīrs mājās nebūs tā groza dēļ, droši vien. Bet bumba mājās ir basketbola? Daudz bumbas basketbola. Nu, re, tad lūdzu būs jāņem, tagad būs pagalms iztīrīts, būs jāņem bumba rokā un jānāk mest pa grozu, vai ne? Noteikti, gan vīrs nāks, bērni nāks, bet es mājās pasēdēšu. Pa logu pasīdēs. Un tagad pēdējais, ko jūs novēlētu visiem talciniekiem šodien? Nu, neko vairāk, ja es novēlu tiem, kas sēž pie logiem, lai nāk laukā un lai neslinko. Nu, bērni ir visi izvākti laukā, lai tad tie lieli arī nāk. Nu, liels paldies jums, sveiksim darbā. Paldies, paldies. Sveiki. Nu, viņi vēl lūdzu projām. Naču, parunāsimies, tev patika oranžā krāsa? Ko? Nē? A, ko tu pasēgājies? Šodien strādā? Jā. Kā, cik tev maisiņas salasīja netīrumiem? Es neslasīju maisiņus. A, ko šodien labi izdarīji? Smiltis grāmēmu. Smiltis ēmi? Nu, malacis. Un ko tu vēl izdarīji? Neko vairāk. Vairāk neko. Un kā tev patīk laiks? Augsti vai silti? Augsti. Augsti. Tēviņa arī kā tev iedeva padzerties? Nē. Nē? Tu negribi maizīti? Nē. Nē, bet tev patīk šī diena, ka visi cilvēki sanākuši un kaut ko dara? Jā. Jā? Un tu dzīvoši tajā pagalmā vai tu atbrauc vienkārši ciemos? Es dzīvoju. Te patās kādā mājā, jā? Nu, re? Nu, tagad tev prieks, ka visi cilvēki atbraukuši un būs smuki, jā, un šūpolis būs, jā? Jā. Nu, labi, paldies tev liels. Tu arī šodien talko? Jā? Un... nu, dod pieci. Dosi pieci? Jā!